Dzīvojamo māju rajonā izveidots neliels tirgus. Vietējie pārdod gan drēbes, gan apavus, gan pārtiku. Ludmila tirgo dārzeņus, ko atveduši vietējie piegādātāji. Fronte visu laiku ir te. Es to jūtu, viņa saka. Maju neviestku bija. Da, soragņēji prašlos. Manu vedeklu nogalināja. Nu pat 40 dienas pagājuši pēc viņas nāves. Strādāja veikalā. 28 gadi bija. Palika maza meitiņa. Protams, ka jūtam karu. Mēs visi jūtam. Mums ir ļoti grūti. Pati te ņemos kaut ko, lai tā teiktu, badu nebūtu jāmirst. Turgonam savukārt ir piens un citā stendā tēja un kafija. Viņš brauc no netālā ciema Petro Pavlivkas, kurā, kā viņš teica, ir vēl skaļāk nekā pilsētā, domādams apšaudes. Redzat, mums ir gotiņas. Mēs katru dienu pienu vedam, katru dienu biezpienu, krējumu, sieru. Jāved ir, bez tā nekā. A kak ja brošu? U mene 25 galov, barašķi, kozi. Kur es aizbraukšu? Man ir 25 galvas, auni, kaziņas, govis. Kā es to visu pametīšu? Kam es to visu atstāšu? Kaimiņiem arī govs ir, bet mašīnas nav. Tad nu vedam arī viņu, pienu pārdodam, pretī naudu un produktus, ko nu vien no pilsētas var. Tāda lūk situācija. Mums elektrības arī nav, pilsētā vismaz ir. Bet mums kopš pagājušā gada septembra jau vairāk nekā gadu. Atmosfēra brīžiem nervoza, tālumā artilērijas troksnis un kādā brīdī atskan arī gaisa trauksme. Daudzi nevēlas runāt, saka, ka viņiem pārmet, kādēļ paliek pilsētā un apsaukā par Krievijas armijas gaidītājiem. Karīna ir viena no tām, kur uzskata, ka no kara nekur aizbēgt nevar. Pirms Krievijas iebrukuma viņa strādājas valsts iestādē, bijuši lieli plāni, iespēja izveidot karjeru un ģimeni, bet karš salauza visu. Palikušas divas ar mammu, pārējie visi apglabāti. No kurienes tu te aizbēgsi, ja vajadzēs tevi visur panāks, vai tu sēdi dzīvoklī vai pagrabā? Mēs sēdējām savas mājas pagrabā un mājai trāpīja kasešu bumba. Mēs no sākuma nesapratām, ka pagrabas deg, negājām laukā. Par laimi pagraba durvis vērās uz mūsu pusi, ja būtu otrādi, tad tie vienkārši būtu brāļu kapi. Mēs tā uzskatām, ka tavs šāviņš tevi atradīs. Tā mēs te pilsētā runājam. Uzlidojumi Kupjanskai, kuru ielajā šķērso upe, ir katru dienu. Dienu pirms esam šeit, trāpīts vietējai rūpnīcai. Mežu, kur slēpjas Krievijas pozīcijas, var redzēt ar neapbruņotu aci. Krievijas armijas pozīcijas Kupjanskā ir ļoti tuvu. Tepat man aiz muguras nepilnu 2 kilometru attālumā. Kad ienaidnieki bija pavisam tuvu, daudz iedzīvotāji no pilsētas evakuējās, joprojām izbrauc no apkārtējiem ciemiem, bet tagad pilsētā palikušie tic, ka Ukrainas spēki ienaidniekiem atgriezties neļaus. Artūrs, kurš ir vietējais uzņēmējs un kuram pieder neliels veikals, vienā no daudzdzīvokļu namu pagrabiem ziemā jau sagatavojas patvērumu, kur vietējie cilvēki varēs nākt, uzlādēt mobilos telefonus, sasildīties un iedzert tēju. Kad ir smagas apšaudes, cilvēki var patvērties vai kad ir augsts un atslēgt elektrība. Tur ir ģenerators, ieslēdzam to, ir televizors, bērniem ir kur pazīmēt, palasīt grāmatiņu, uzspēlēt dambreti. Var pavadīt laiku un kaut kā atslēgties no šī visa. Cik vien varam, cilvēkiem palīdzam. Artūrs teica, ka viņam savukārt šķiet, ka pēdējā laikā Kupjanskā palicis pat klusāks. Dod Dievs, lai viņus aizdzītu, cik vien tālu iespējams, un mēs varam dzīvot tālāk un atjaunot savu pilsētu. Domāju, ka cilvēki visu ir izvērtējuši, un tie, kuri vēl bija par Krieviju, tagad ir pret, jo ir redzējuši, kur tas viss noveda. Ja vēl šajā Kupjanskas pusē cilvēku tuvums jūtams, tad otra, kas pāri upēja, šķiet teju izmirusi. Tiltu, kas savieno abas daļas, ienaidnieks regulāri apšauda, bet vietējie to tik un tā šķērso, gluži kā Jaroslavs. Es atbraucu pie vecmāmiņas palīdzēt, atvedu produktus. Kad braucu te pirms divām nedēļām, aiz mums tiltu uzspridzināja. Pabraucām 300 metrus un raķete nokrita. Šajā pilsētas pusē esam vēl tuvāk Krievijas pozīcijām un lādiņi krīt katru dienu. Zarina vēl 5 no rīta steigusies palīgā radiem, kur māja sapostīt kārtējā apšaudē. Ja es slišala, tam pamagala, prosto manes svekrus, svekruhai tam žūt.
Es dzirdēju un palīdzēju. Man tur vīra tēvs ar vīra māti dzīvo. Biju palīgā. Tur visu vajag sakārtot. Balkoniem logu nav. Vienmēr sakot, neizskatās labi. Protams, baili. Katru vakaru, kad liecies gulēt, nezini, vai pamodīsies šodien, rīt vai vispār. Kupjānska turas. Cita ceļa nav, kā saka vietējie, paļaujoties uz Ukrainas armijas spēku. Ziemas tuvošanās ir izšķirīga laika līnija abām pusēm. Gan ienaidniekam, gan savējiem. Ines Trazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Kupjānskas, Ukrainā.